Re! Viss ēters ir te! Covid izplatība aizdītajā nedēļā sasniegusi līdz šim augstākos rādītājus. Reģistrēto saslimšanas gadījumu skaits bijis divkārt lielāks nekā vēl rudenī, kad tika ieviesta mājasēde. Turklāt speciālisti prognozēja, ka šonedēļ dienā atklāto jauno saslimšanas gadījumu skaits varētu pārspēt iepriekšējos negatīvos rekordus. Ārsti gan mierina, ka omikrona vairākums pārslimo mājās un slimnīcā situācija ir stabila. Stāsta Vita Anstrate. Pagājušajā nedēļā aptuveni katrs piektais cilvēks, kas devies nodot analīzes, bija inficēts ar Covidu. Bet vakar Covid ticis apstiprināts jau aptuveni katram ceturtajam, jeb 27,2% no visiem, kas testēti. Rindas uz testiem ir garas un ne visi inficētie var uzreiz pārbaudīties, tāpēc visticamāk vīrusa patiesā izplatība nemaz nav apzināta. Un epidemiologi prognozē, ka Covida statistikas cipari vēl turpinās augt. Ja mums iepriekšējā 7 dienu laikā gadījumu skaits dubultojas, un mums nav pagaidām nevienas iezīmes par to, kā slimība varētu mazināties, ne citas valstis, ne mūsu pieredze par to vēl neliecina, tas nozīmē, ka gadījumu skaits šonēdēļ vidēji dienā varētu būt 9 tūkstoši, un dubultoties tas nozīmē, ka 63 tūkstoši gadījumi nedēļas garumā varētu būt piefiksēti visticamāk. Rudenī pie mazākas saslimstības rādītājiem tika ieviesta mājasēde, lai atslogotu slimnīcas. Omikrona atšķirībā no deltas pārslimo vieglāk un absolūti lielākā daļa slimnieku slimos mājas apstākļos. Ieteikumi līdzīgi kā iepriekš – dzert daudz šķidruma, regulāri veidināt telpas, pārliecināties, ka mājās ir pirmās nepieciešamības medikamenti. Cilvēkiem jāzina, ka jābūt mājas aptieciņā savām zālēm. Pie lielas temperatūras tātad jābūt ir temperatūru samazinošiem līdzekļiem mājās, lai nevajadzētu saukt NMP, lai cilvēkam piemēram 38 temperatūru un mājās nav nekādu zāļu. Tas nozīmē paracetamolam vai ibuprofenam būtu jābūt mājās. Pats par sevi būtu labi arī deguna pilieni, jo ļoti bieži es aizmirsu pateikt vēl vienu ļoti raksturīgu simptomu. Tas ir aizlikts deguns. Ja? Un šis aizliktais deguns daudzējais cilvēkiem ļoti, jāsaka, šis simptoms nomoka. Cilvēkiem, kas saslimuši ar Covidu, jāinformē savas ģimenes ārsts. Ņemot vērā omikrona dabu, šī vīrusa paveida ārstēšana lielākoties gulsies uz primāro veselības aprūpi, jeb ģimenes ārstiem. Bet kad zvanīt 113? Situācijas, kurās ir jāsazinās vispirms ar mediķi, ir tās, ka patiešām ir temperatūra vairākas dienas un ir arī varbūt iestājās kāds klepus, elpas trūkums, un tad jau pēc saziņas ar savu ģimenes ārstu vajadzētu lemt par sazināšanos ar neatliekamās palīdzības dienas. Omikrons arī atstāja iespēju uz kopējo pacientu stāvokli sevišķi pārsino dažādas hroniskās saslimšanas. Tāpēc jāseko līdzi arī vispārējai pašsajūtai un jāpārliecinās, vai mājās ir arī ārsta nozīmētie medikamenti hronisko kaišu ārstēšanai. Vita Anstrate, Olavs Peršvits, Latvijas televīzija.